Tas kungs ar jums. Šodien savām pārdomām mēs ieklausīsimies vārdos, kurus lasam 2. Mūzes grāmatā, 24. Nodaļā, kur sākot ar 9. Pantu tā ir rakstīts. Tad Mūzes un Ārons, Nādāps un Abihu un 70 Izraela vecajie kāpa kalnā. Un viņi ieraudzīja Izraela Dievu. Zem viņa kājām bija kā safīra ķieģeļu klājums, kā pašas debesis savā šķīstumā. Viņš roku necēla pret Izraela dēlu vadoņiem. Tie skatīja Dievu, ēda un dzēra. Tad kungs teica Mozum, kāp pie manas kalnā un paliec te, un es tev došu akmens plāksnes, bauslību un pavēles, ko esmu rakstījis tiem par pamācību. Un cēlās Mozes un Jozo viņa kalps, un Mozes uzkāpa Dieva kalnā. Bet vecajiem viņš teica, palieciet šeit, mūsu vietā, kamēr mēs pie jums atgriezīsimies. Redzi, pie jums paliek Ārons un Hūrs, kam ir kāda lieta, tas lai iet pie viņiem. Mozes uzkāpa kalnā, un kalnu apklāja mākonis. Kunga godība iemājoja Sīnai kalnā. Mākonis to klāja 6 dienas, un 7. Dienā viņš sauca uz Mozu no mākoņa vidus. Kunga godība Izraela dēliem likās kā rijoša uguns kalna galā. Un Mozes iegāja mākonī un uzkāpa kalnā. Un Mozes bija kalnā 40 dienas un 40 naktis. Tā kunga vārds. Lūksim. Visuvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tevi lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Ļauj katram sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kā jums liekas, kas ir vieglāk, Dievu redzēt vai Dievu dzirdēt? Es domāju, ka mūsdienās daudzi teiktu, ka Dievu neviens nevar redzēt, līdz ar to jebkādas pretenzijas uz tādu tiešu dievišķā pieredzi ir apšaubāmas. Savukārt mums ir doti Dieva vārdi. Pavisam skaidri, Bībeles vārdi, caur kuriem mēs varam dzirdēt, kā Dievs ar mums runā. Bet es nezinu, vai to uzreiz varēja pamanīt, taču šī rakstu vieta, ko nu pat dzirdējām, un kas pieder pie biežāk citētajiem un apspriestajiem tekstiem, gan jūdu, gan vēlāk arī kristiešu teologu darbos, šī vieta rāda pilnīgi pretēju ainu. Tā runā par to, ka Dievu saskatīt spēja daudzi, bet viņu īsti dzirdēt. Tā ir patiešām reta un ļoti neparasta pieredze. Un tad ir jautājums, kā to saprast un ko mums ar to darīt. Nu, pavisam vienkāršot izsakoties šeit mūsu priekšā, ir divas tā saucamās teofānijas. Šis svešvārds, kas sastāv no diviem vārdiem, teos, kas nozīmē Dievs, un fanein, kas nozīmē parādīties. Tātad teofānija ir mirklis, kurā Dievs īpašā veidā atklājas. Un šeit iet runa par diviem šādiem mirkļiem. Pirmajā reizē mēs lasam Mozus kopā ar tuvākajiem saviem līdzgaitniekiem, un veseliem 70 citiem jūdu pārstāvjiem, kuri tobrīd caur tuksnesi ir nonākuši pie Sīnai kalnu, viņš ar visiem šiem daudziem cilvēkiem kāpj augšā kalnā. Un tur viņš un vārējie cilvēki skata Dievu.
Ļoti interesanti, ka pats Dieva veidols tā arī nekādi netiek aprakstīts. Vienīgais, ko mēs uzzinām, ka zem Dieva kājām ir bijis tāds kā safīra klājums debesu dzidrumā. Pie tam Mozus ar pārējiem tur kalnā ēd un dzer. Un šī it kā tik miesīgā un piezemētā darbība netraucē viņiem skatīt Dievu, redzēt Dievu. Priekš vecās derības, kas citās vietās tik ļoti uzsver to, ka Dievs ir nepieejams mirstīgajam cilvēkam sava nearko nesalīdzināmā svētuma dēļ, šādi vārdi ir ļoti izaicinoši. Un šiet, ka teksta autors to labi apzinās, tāpēc īpaši vēl paskaidro, ka neviens tā arī nepacēla roku pret šiem Izraela vadoņiem, kā varbūt to varētu sagaidīt, ka Dievs viņu sodīs par šādu uzdrīkstēšanos tik lielā pulkā kāpt viņa svētajā kalnā, bet Dievs ir ar viņiem kopā. Tās bailes, ka Dieva tūmā nonāk nav nemaz tik viegli, bija saistītas ar tā laika pasaulē labi pazīstamu praksi, ka neviens nedrīkst tāpat vien, bez tituliem un bez atļaujām, piemēram, ierasties ķēniņi vai, nezinu, prezidenta pilī, doties vienkārši iekšā un nonākt troņa zālē. Tur vienmēr priekšā ir apsardze. Tās ir lietas, kas ir pieejamas tikai aicinātajiem, augzimušajiem, īpašajiem cilvēkiem. Nemēģini ielausties tur, kur nav tava vieta. Bet mēs lasam viņi ēda un dzēra, tas nozīmē viņi jutās visnotaļ labi, dabiski, nepiespiesti, un vienlaikus viņi redzēja Dievu. Un vienīgais, ko mēs saprotam, ir, ka tas, ko viņi redzēja, atrodas tiešā un pārnestā nozīmē pāri par debesīm. Tāpēc tas safīra klājums, tas dzidrais zilais klājums zem viņa kājām. Kā mums saprast šo notikumu? Lielākā daļa jūdu un kristiešu, senāko teologu, runāja par to, ka šajā gadījumā minētajiem cilvēkiem ir tikušas atvērtas acis saskatīt Dieva klātbūtni šajā radītajā pasaulē. Tur kalna virsotnē prom no visām ikdienas rūpēm, tur, kur vispār acis visapkārt redz tikai dzidrās zilās debesis, viņi pēkšņi spēja saskatīt visaugstākās pēdas, jā, viņu pašu, neaprakstāmā vārdos neizsakāmā majestātē, gudrībā un skaistumā. Starp citu, es domāju, ka mūsu vidū pavisam noteikti ir cilvēki, un varbūt mēs kāds no pie tiem piederam, kas pirmo reizi tādu īstu Dieva esamību un klātbūtni, kā reizi ir sajutuši kāda iespaidīga dabas skata priekšā. Kā vēlāk ir sacīts vecās derības dziesmās jeb psalmos, debesis daudzina Dieva godu. Tās izteic viņa klātbūtni. Visur, kur skatos, es redzu viņa pēdas. Kas ir raksturīgi šai teofānijai, ir, ka tā ir grandioza, bet vienlaikus tā ir kaut kādā ziņā mierīga. Šāda Dieva klātbūtnes pieredze neliek visam apstāties. Kā jau sacīju, kalnā uzkāpušie vadoņi tur mierīgi ēd un dzer. Viņi ir priecīgi, viņi ir pārsteigti, bet kaut kādā ziņā mierīgi. Un kas ir ļoti svarīgi, netiek sacīti nekādi vārdi. Šis ir ļoti svarīgs aspekts. Šādā veidā piedzīvotais Dievs, mēs viņa klātbūtni izjūtam, bet kaut kādā ziņā par viņu pašu nekas netiek daudz sacīts. Kā vienīgi tas, ka debesis ir viņa kāju pamesls. Un tā šī teofānija beidzas. Dievs ir un ir kopā ar mums. Bet tad nāk otrs solis. Tā ir Dieva atklāšanās, kurā iesaistīts vairs tikai Mozus.
Pārējie paliek kalna pakājē. Un šoreiz Mozus kāpi kalnā viens pats. Un pēkšņi viss nav tik dzidri un skaidri. Pēkšņi kalnu apklāja biezs mākonis, citās vietās sacīts arī tumšs mākonis. Neko vairs nevar redzēt, tu ieji tā kā dūmos, tā kā biezā miglā. Tiem no malas, no attāluma stāvot Dieva klātbūtne sāk izskatīties kā rieja uguns, kas biedē, jo tā palsot tur dūmiem apņemtajā kalna virsotnē. Cilvēkos metas bailes. Un tomēr Mozus uzdrošinās atsaukties aicinājumam. Viņš dodas šajā mākonī, pavada tur ilgu laiku, un kādā brīdī, un tā ir tā atšķirība, Dievs Mozu uzrunā. Dievs kļūst dzirdams. Dievs dod Mozum slavenās derības plāksnes, tos akmens, galdiņus, kā viņus kādreiz sauca, uz kuriem ir iegravēti svētie baušļi, jeb likumi. Un atļaujiet man jums pajautāt, kāda jūsprāt ir starpība starp to, ka es kādu cilvēku redzu, un to, ka es kādu cilvēku dzirdu, kā viņš ar mani sarunājas. Man liekas, atbilde diezgan pašsaprotama. Tad, kad tu skaties no ārpuses, tu vari zināt, ka cilvēks ir, ka viņš ir tepat, viņš ir kopā ar tevi. Bet tiesa mēs, kas no ārpuses spriežam par to, kas tad cilvēks ir, ko viņš varētu domāt, ko viņš varētu gribēt, kaut ko mēs esam dzirdējuši, ko citi mums par šo cilvēku stāsta. Bet tas vēl ar vienu nenozīmē, kādu cilvēku pazīt. Ja tu esi viņu daudzreiz redzējis uz datora ekrāna vai esi daudz lasījis par viņa dzīvi, tas nenozīmē, ka tu vari sacīt, viņš ir mans labs paziņa un draugs. Lai cilvēku pazītu, lai piekļūtu viņa domām, vēlmēm, izjūtām, tam, kas viņš patiesībā ir, ir nepieciešama tieši saruna. Saruna starp mani un otru cilvēku. Jo visi spriedumi, kas ir izdarīti skatoties no malas, vienmēr var izrādīties nepareizi vai neprecīzi. Saruna ir vienīgais instruments, kas ļauj man iepazīt otra cilvēka sirdi, viņa būtību, personību. Un ja mēs to atceramies, tad, manuprāt, šī rakstu vieta sāk mazliet noskaidroties. Ka, protams, visvienkāršākā Dieva atklāsme ir tas, ko par viņu mums ir stāstījuši citi. Šādas zināšanas, un es gribētu šo vārdu ielikt pēdiņās, lai uzsvērtu, cik nosacīti mēs īstenībā to varam saukt par zināšanām, šādas zināšanas par Dievu bija pieejamas jūdu vadoņiem arī pirms atklāsmes kalnā. Viņi bija dzirdējuši par Dievu gan no saviem senčiem, gan arī no Mozus. Un šādā nozīmē, dzirdēt par Dievu vai dzirdēt to, ko Dievs ir citiem sacījis, tas tiešām nav nekas tāds īpaši sarežģīts. Tur vajag vien gribēt, lasīt, dzirdēt, klausīties. Diemžēl vārdu par Dievu pasaules vēsturē sakrājies ļoti daudz. Tāpēc šobrīd lielākā problēma nav kaut ko sadzirdēt, bet drīzāk spēt atšķirt un norientēties tajā visā, kas par Dievu reiz ir ticis sacīts. Kā lai es zinu, kurš no aprakstiem, kura no interpretācijām vai skaidrojumiem vispār ir uzticama un īstā. Un kā lai es zinu, vai es saprotu to, ko kāds man par tik sarežģītu tēmu mēģina pateikt. Jā, viena lieta ir pazīt Dievu caur to, ko esam par viņu dzirdējuši. Tad otra pakāpe ir tā, ko piedzīvo cilvēki, kas kopā ar Mozu kāpa tur kalnā. Ēdot un dzerot, esot kopībā viens ar otru, īstajā brīdī, īstajā vietā, šie cilvēki pēkšņi ierauga Dievu. Proti, rodas dziļi personiski apjaut, ka radītājs, par ko tik daudz ir dzirdēts, ka tā tiešām nav tikai kāda
filozofiska koncepcija, kādi skaisti vārdi vai pasakas, bet tā ir realitāte. Ja vajadzētu aprakstīt, ko tad tieši viņi redzēja, tas patiešām laikam nebūtu iespējams, tāpat kā šajā Bībeles tekstā. Varētu sacīt, es viņu redzēju, jā, es skaidri samanīju šo viņa klātbūtni, kas ir pāri visam, vēl virs debesīm. Tas ir pāri visam, ko var iedomāties un vārdos izteikt. Es viņu esmu piedzīvojis. Starp citu, kā vēlāk sacīs viens no izciliem tādiem kristīgiem domātājiem un mūku kustības attīstītājiem, svētais Dominiks, viņš sacīja, ieraudzīt Dievu. Tas var kļūt par mērtiecīgu garīgo praksi. Proti, es mācos kā reizi visās vietās un lietās saskatīt Dievu. Nu, ne jau, protams, fiziskā veidā ar fiziskām acīm, bet no jebkura punkta, pat no zemē nokritušas krāsainas koka lapas, es varu sākt domāt, pārdomāt, būt vērīgs un drīz vien nonākt līdz tam, ka šī lapa nebūtu iedomājama bez radītāja, kurš tādā veidā izpaužas savos neparastajos darbos. Es gribu sacīt, ka ieraudzīt Dievu, ieraudzīt viņu kā realitāti, kura ir īsta un patiesa, tā nav tikai pēcnāves cerība, bet tā ir pieredze, kas ir pieejama jau tagad. Stāsts par Mozu un tiem pārējiem 70, kas kopā ar viņu bija kalnā, un jūs saprotat, ka šis skaitlis ir ne tikai tāpēc, lai mēs pieķertos pie tā, bet lai mēs zinātu, ka tur bija pārstāvi no visiem, no visām ciltīm, no visiem dažādiem novirzieniem. Šī pieeja ir dota daudziem. Varbūt varētu pat sacīt tik vienam, kas pa īstam meklē. Šī pieredze ir dota. Un ar to brīdi cilvēkam līdz tam dzirdētie vārdi par Dievu iegūst pavisam citu ticamības un jēgas pakāpi. Jo spriežot pēc tā, ko es tur kalna galā esmu redzējis un pieredzējis, es sāku šos vārdus mazliet savādāk sagrupēt un pārkārtot atbilstoši savai pieredzei, jo es tagad izjūtu apmēram, par ko tiek runāts. Un tad es saprotu, kad tiek runāts par Dievu, kā es viņu esmu pieredzējis, un kad tiek runāts kaut ko līdz galam nesaprotot. Es kļūstu spējīgs mazliet norientēties un nepazust dažādo ideju un vārdu plūdos. Bet tad, kā jau sacīju, sako trešais solis. Mozes atdzird šo iekšējo pamudinājumu kāpt kalnā, šoreiz nevis, lai redzētu Dievu kaut kā no malas, bet lai dzirdētu viņu. Dzirdētu viņu runājam šajā mirklī. Jautājums vairs nav par to, vai ir Dievs, bet kas un kāds viņš ir. Un ne tikai tādā apraksta nozīmē, kur es jums pastāstīšu, kāds viņš ir, un līdz ar to jums jau nemaz nevajag ar viņu satikties, es jums pateikšu, kāds viņš ir. Bet ka es viņu pazīstu kā savu kungu, bet arī kā savu draugu, kā tādu, kas runā ar mani. Un redz te, mūsu iespējas piedzīvo ļoti lielas robežas. Jo te mēs satiekamies ar domām, kas pārsniedz mūsu domas, ar vēlmēm, kas pārsniedz mūsu vēlmes, ar gudrību, kas tālu pārsniedz jebkuru mūsu gudrību. Un tieši to jau izsaka frāze par mākoni, kas apsedz visu kalnu virsu. Tā it kā pēkšņi nekas vairs nebūtu redzams. Ko tas nozīmē ir, nepārpratīsim. Tas nozīmē vienkārši to, ka nekas vairs nav acīm redzami skaidrs. Tu ieji vienā situācijā, kurā pat tiešām tu nevis pieņem, ka tu visu zini, bet tu pieņem, ka tu nezini un tu klausies. Tev ir zināmi vārdi par Dievu. Tu no viņiem neatkāpies.
Tev ir zināms tas, ka reiz tu esi viņu ļoti skaidri piedzīvojis, ieraudzījis. Bet tas, ko tu vēlies, ir nevis tagad kaut kā nākt ar šīm savām gatavajām atbildēm, nevis skatīties no malas, tā arī neko daudz nesaprotot, vai iedomājoties, ka es saprotu, bet es nāku, lai būtu kopā. Un lai to pieredzētu un dzirdētu, Mozum ir jāieiet šajā mākonī, un mēs lasām, ka viņam tur jāpaliek vismaz 6 dienas, un tikai 7. Dienā kāds ar viņu sāk runāt. Iedomājieties, tu ilgstoši esi šajā klusumā, tev viņš jāiztur, nemēģinot viņu aizstāt ar savām zināšanām. Te es esmu, kungs, runā ar mani. Un rezultāts ir iespaidīgs. No šīs it kā neziņas un neredzēšanas un nesaprašanas situācijas pēkšņi tiek sadzirdēti paši augstākie atklāsums vārdi, slavenie 10 baušļi, kas veido gan jūdu, gan kristiešu ētiskās un teoloģiskās domāšanas pamatu. Jā, tie paši, kas cita starpā aizliedz Dievu attēlot un aizliedz veltīgi runāt viņa vārdu. Lūk vēlreiz dzirdēt par Dievu, arī to, ko viņš esot citiem teicis tiešajā tekstā, nav pārāk grūti, un tas ir ļoti svarīgi to klausīties. Ieraudzīt Dievu ir grūtāk, bet tas nav neiespējami nevienam. Bet pieskarties Dieva sirdī un Dieva būtībai, tas nav tik vienkārši, nedz arī viegli, jo tas prasa maksimālu paļāvību un atvērtību. Un lai arī ko cilvēks darītu šādas atklāšanas iegūšanai, beigu beigās tā vienmēr paliks dāvana un žēlastība. Kaut kas, kas nav atkarīgs tikai no mums. Jo redziet atkal, mēs varam par kādu cilvēku daudz lasīt. Mēs varam izlausties cauri pūlim, lai no attāluma beidzot ieraudzītu šo cilvēku, šo ķēniņu vai vienalga, kas tas būtu. Bet vai tas cilvēks gribēs ar mani sarunāties? To mēs nevaram panākt ar savu piepūli. Viņam ir jāgrib ar mums runāt. Un tad tas kļūst iespējams. Līdzīgi tas ir ar šādu līmeņu Dieva pazīšanu. Un tāpēc Mozus kāp šajā kalnā un ir gatavs klausīties. Viņš tic, ka Dievs grib ar viņu runāt. Bet šajā brīdī, kad mēs to visu lasam un pārdomājam, nav mērķis mums kļūt par otru Mozu. Mums droši vien ir jāpaņem līdzi šeit galvenais, ka mums tiek rādīts ceļš un tiek dota ļoti liela cerība. Katrs no mums ir aicināts ceļā, mēs pirms uzklausīt vārdus par Dievu, tad iemācīties Dievu saredzēt visā, kas ir, un beidzot, kad mēs esam tam gatavi, patiešām gatavi nolikt malā savas gatavās domas un pieņēmumus, kas un kāds Dievs ir, mēs varam ar viņu sastapties visaugstākajā līmenī, kas ir viņa žēlstība. Cilvēcīgā gudrība pārvēršas neziņā, neziņa pārvēršas jauna veida gudrībā. Vislielākajā skaidrībā par to, ko tad radītājs no mums grib un kas tad ir mūsu dzīves uzdevumi. Tāpēc nejauksim šīs lietas. Tie, kas saka, ka Dievu var dzirdēt, bet nevar redzēt, viņi runā par pirmo atklāsmes posmu. Par to, ka ne visiem izdodas uzkāpt kalnā, lai ēst un dzertu Dievu klātbūtnē. Bet tie, kas saka, ka Dievs ir atrodams vienīgi neziņas mākonī, runā vienkārši par citu atklāsmes veidu vai posmu, kurā cilvēka vārda apklust un sākas dzirdēšana, kurā runā tas, ko mēs meklējam. Un pašā noslēgumā es vien pievēršīšu jūsu uzmanību, ka dievkalpojums, kura dalībnieki mēs šeit esam, katrs mūsu dievkalpojums, ir būvēts pēc tās pašas schēmas. Mēs sākam ar lasījumiem no Bībeles, ar sprediķi, ar vārdiem par Dievu.
Un tas ir ļoti svarīgi. Tikai neiedomāsimies, ka ar to pietiek. Tad otrajā daļā, nezinu, vai esat to pamanījuši, mēs visi kāpjam kalnā. Nu, kaut vai par šiem dažiem pakāpieniem, kas atdala baznīcas altāra daļa no pārējās telpas. Šie pakāpieni tieši to nozīmē, to simbolisko kalnu, kura virsotne ir altārs ar krustu tā galā. Mēs kāpjam šajā kalnā, un ko mēs tur daram? Mēs ēdam un dzeram. Un caur to mēs ieraugam Dievu mūsu vidu. Visu pirms maizē un vīnā, pēc tam viens otrs sejā, un varbūt vēlāk pilnīgi visā, kas ir un notiek. Jo svētais vakarēdienas ir Dieva dzīvās un taustāmās klātbūtnes zīme. Oblats un vīna malks nerunā cilvēkiem saprotamos vārdos, bet tie uzrunā mūsu sirdis, apliecinot, ka Dievs nav abstrakcija, tas Dievs, kuru mēs pazīstam un kuram mēs sakojam, ir dzīvs un konkrēts šeit mūsu vidū. Mēs esam starp tiem izredzētajiem 70, kas toreiz pirmie ēda un dzēra un redzēja Dievu. Un tālāk? Tālāk mēs saņemam svētību un mēs dodamies pasaulē. Kādi no mums dodas un īsteno savus ikdienas lietas? Bet kāda cita sajūta aicinājumu? Līdzīgi kā Mozus, turpināt meklēt, kāpt vēl augstākā kalnā, cita veida kalnā, lūkšanas kalnā. Kurā es mācos izteikt savus lūgumus, jā, protams, bet pēc tam es mācos arī pamatīgi apklust. Varbūt viņam ir kaut kas sakāms man. Sešas dienas, kas bija vajadzīgas Mozum, lai ieietu mākonī un tajā tumsā sāktu dzirdēt, var izrādīties ļoti mazs laiks salīdzinājumā ar to, kas varbūt ir vajadzīgs mums. Taču šāda patiesa lūkšana, kas ne tikai runā, bet arī klausās, vienmēr noved pie sastapšanās ar Dievu. Vienmēr. Vienmēr. Un tieši tas ir šādas personiskas lūkšanas skaistums. Par Dievu mēs varam runāt lielā pulkā, pie Dieva galda mēs sanākam jau mazliet mazākā, bet vēl ar vienu diezgan lielā pulkā, ne katrs no mums izmanto šo iespēju, bet kļūt par Dieva draugu. Tu nevari stāvot pūlī pie viņa pils. Tev jāuzdrošinās ieiet. Tikai personiski. Tikai tur vienatnē lūdzot. Tad, kad tu esi viens pats, nepaslēpies aiz citu mugurām. Tad, kad tu personiski viņu lūdz, veltītam laiku, mērtiecīgi meklē. Vēlreiz teikšu, ne tikai runā, bet arī klausies. Tu piedzīvo, ka kāds tevi uzrunā. Kāds meklē arī tevi. Tas ir ceļš, kas ir ejams katram atsevišķi. Tas ir ceļš, kas nav līdz galam obligāts. Mēs varam palikt pie tā, ko citi mums stāst. Bet es gribētu sacīt, ka varbūt tieši šī iespēja, ka es drīkstu Dievu meklēt arī pats, ir tā, kas padara mūsu dzīvi vērtīgu un tā pa īstam interesantu. Un šajā rītā, šajā dienā, es jūs aicinu vienkārši izmantot šo iespēju. Šeit kopā mēs varam noiet divus pirmos posmus, dzirdēt par Dievu un varbūt ieraudzīt viņu svētajā vakarēdienā, redzamā veidā. Bet tad mums ir tās sešas dienas, kurās ir atkarīgs, kā mēs tās piepildam. Un es jūs aicinu, izmantojiet šo laiku, lai mācītos ne tikai redzēt, bet arī sadzirdēt kungu
runājam. Āmen.